Re! Viss ēters ir te! Pieminot un godinot folkloristu un novadpētnieka bērnu dzejoļu latgaliešu valoda autora Antona Slišāna dzimšanas dienu, balvu novadā centrā Upīte atklāta izlaušanās istaba. Tā veltīta rakstnieka dzīves vērtībām un daļradei, un no citām šāda veida spēlēm šīrit latgaliski. Piedzīvojums izlaušanās istabā Pīci Panti ir sācies. Latvijā pirmo reizi šāda veida spēle izveidota tieši latgaliešu valodā, un to atklāja populāras regiona kultūras un mediju vides personības. Istaba ir izglītojoša, veltīta novadpētniekam un dzejniekam Antonam Slišānam, un starp citām līdzīgām spēlēm izceļas ar unikalitāti trīs lietās. Iznamūt vienu vordu uztabā, visi pārējie ir latgaliski uzrakstāti. Viņš vienkārši nejauši uzrakstīja latviski. Nu, tas tā rozīnīte, jo ir līk. Nu, te arī uztaba ir vienīgo pasaulē, kur ir izmantota kaut ko dambarnīcībai. Izīdot izlaušanos uztabu, tu uz mums izemocijas. Ja nav, tad uz mums ko sauc katru lītu latgaliski tam stoviņu. Trešo lītu, tev un tādā hobijas bits. Kas man ir izaicinoši, jo es esmu, kā latgalē saka, čīlis. Es esmu no Zemgales nākas, dzīvoju Jelgavā, es lasīju daudz Slišāna dzeju, lasīju daudz dažādus tekstus un izrādās, ka jā, es saprotu, un šeit viss ir latgaliski, bet jebkurš cilvēks no Kurzemes vai Vidzemes vai pat no Rīgas varēs atbraukt, izpildīt un saprast. Uzdevuma autors Kristaps Auzāns izlaušanās istabu izveides pieredzi guvis gan ārzemēs, gan tepat Latvijā, veidojot piemēram Ziedoņa klasi. Upītes istabā viņš ar vietējiem domubiedriem pievērs uzmanību autentiskas un tieši Latgalē raksturīgas vides saglabāšanā. Kaut ko īde dvarā ir deči sakloti lupātu deči. Pirms īšanas tev tiek īdūtas dečas, biršu dečas. Pīci uzdevumi. Secīgi viņas pēc otrā joizpuldētu, beigos teikti pie to, ka tu vari atliekt drovās. Visu spēli dalībniekus var vērot kamerās un dot arī papildus norādes. Vidējais laiks uzdevuma izpildē ir aptuveni stunda. Atklājēju komanda finišēja 52 minūtēs, un visi kā viens uzsvēra, ka priekšzināšanas, lai izlaustos, nav nepieciešamas, bet ir jābūt ļoti vērīgiem. Ai, man cieši patika, jūs esat tāda azartiska pēc dobas, un itai nav mana pirmā pieredze izlaušana ustabā, un pat, man cieši patika, un man prīca, ka otkon Upīte ir tie, kas paroda, kur tad ir tas pasauļa centrs. Manuprāt, daudz, kur Latvijā būtu jābūt tik labai vīzijai, redzējumam par to, kā kāda vieta var attīstīties, un tas šeit ir, un man ārkārtīgi iedvesmot. Gada nogalē Antonam Slišānam būtu apritējuši 73 gadi. Ģimene ļoti novērtē viņa būtisko ieguldījumu Latgales folkloras pētniecības un literatūras attīstībā. 80. Gadu beigos, 90. Gadu sākumā es arī kūpā vocā to laikā vecus muzikantus, tautas muzikantus izpieļo kapellās. Tam, dimžēl, tik un esam pārdījis muzikants aizgotumā. Saulē tā nūsīja sazatakuši tīspieļai. Mēs tā dinam jaunītu daram. Kur tā, kur tā, ir gudrējus neprots, tis pēlīcē paslūtis Jaunā izlaušanās spēle atrodas pirms dažiem gadiem slēgtās skolas telpās, kur līdzās tā izveidota skaņu ierakstu studija un jau to parī tetovēšanas salons un ir ieceres par ceptuves izveidi. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.